Pārvalde sagatavos ministru kabineta rīkojuma projektu par uzņemšanu Latvijas pilsonībā. Šajā svinīgajā ceremonijā piedalās 30 topošie Latvijas pilsoņi. Viņi visi dod solījumu par uzticību Latvijas Republikai. Un godprātīgi pildīt. Latvijas Republikas satversmi un likumus. Stiprināt latviešu valodu. Stiprināt latviešu valodu. Kā vienīgo valsts valodu. Šie cilvēki tagad gaida ministru kabineta lēmumu par viņu uzņemšanu Latvijas pilsonībā, pēc kā varēs arī noformēt Latvijas pasi. Es esmu saviļņots. Tā ir pirmā reize manai dzīvē. Nu, es esmu dzīvies Latvijā un ir kā vajag to izdarīt. Tāpēc, ka dzīvot Latvijā un esi dzīvojis Latvijā un nebūtu nenodot to eksāmenu, tas ir, nu, bišķi nav pareizi. Es domāju, ka tā ir pareizā izvēle. Viss naturalizācijas process bija foršs piedzīvojums, tā saka Jevgēnija. Man tautība ir krievietē un es esmu dzimusi Latvijā un visu dzīvi nodzīvojusi Latvijā ar violeto pasi, ar to aliens pasi. Un vienīgi, nu, kaut kā man nebija, nu, tāda, tā kā, nebija iemesls iet un nolikt pilsonību, bet es arī strādāju skolā, biju pasniedzēja un tā kā pārzinu latviešu valodu ļoti labi, bet šajā gadā es sapratu, ka tomēr es šeit dzīvoju jau 37 gadus un vēlos tomēr kļūt par pilsoni. Dati rāda, ka pilsonības un migrācijas lietu pārvalde 2019. Gadā saņēmusi vairāk nekā 1000 iesniegumus naturalizācijas procedūrai. Krietni mazāk pandēmijas laikā, kad interese par to bija ap 500-600 cilvēkiem gadā, bet vēlme saņemt Latvijas pilsoņa personu apliecinošu dokumentu atkal pieauga 2022. Un 2023. Gadā, pārsniedzot 1000 pieteikumus. Krievijas brutālais karš Ukrainā daudzus pamudinājis izšķirties, kurā pusē būt. Pilnīgi noteikti var teikt, ka interese par Latvijas pilsonības iegūšanu naturalizācijas kārtībā ir krietni pieaugusi kopš Krievija iebruka Ukrainā. Arī tajā gadā, kad tas notika, saņēmām ļoti daudz e-pasta ziņas, zvanus. Arī visas mūsu informatīvās dienas ir ļoti plaši apmeklētas. Jāplūko šo cilvēku tautības, kas pieteikušies naturalizācijai 2022. Gadā, kad Krievija iebruka Ukrainā, redzams, ka vairums no viņiem pēc tautības bijuši krievi. Arī 2023. Gadā visvairāk tie bijuši krievi, baltkrievi un ukraiņi. Man ir bijusi nepilsoņu pase, bet esmu tagad naturalizāciju, tad viss ir kārtībā. es domāju, ka tā ir pareizs solis. Tāds gājiens, ja, lai saprotu, kura puse jūs esat. Man arī ir radinieki no tēva puses, ir ukraiņi visi. Un, protams, arī tā kā vēlējos... Nu, visu šo te jautājumu nostiprināt kopā un palikt tā kā latvieta arī ar to pilsonību. Neskatoties uz to, ka mana pamata tautība ir krieviete. Tomēr mēs, krievi, kuri ir dzimuši šeit, mēs neesam tādi paši krievi, kas vēsturiski ir dzimuši Krievijā un dzīvojuši tur. Tomēr mēs esam tā kā eiropieši, latvieši vairāk. Bet ne visi pilsonību arī iegūst, tā ir aptuveni puse rāda PMLP dati par piešķirto pilsonību. Tā piemēram 2022. Gadā Latvijas pilsonībā uzņemti 518 cilvēki, bet pērn vairāk 595. Parasti izkrīt pārbaudēs, tāpēc ka pārbaudē tiek pārbaudīta latviešu valoda gan mutvārdos, gan rakstiski, tāpat ir jāzina arī himna.
Ļoti bieži nu, citu tautību cilvēki kļūdās garumzīmēs. Ja cilvēks pārbaudi nenokārto un valsts nesaredz šķēršļus pilsonības piešķiršanai, tad šis cilvēks pēc 3 mēnešiem drīkst pieteikties atkārtotai valodas pārbaudei un var mēģināt vēlreiz. Saules mūža. Vita Anstrete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.